Mani sauc Ādols Bleive. Tā gadījās, ka tiku rētiņu krēslā. Pirms traumas biju strādīgs, pelnīju ģimenei naudu. Un tā vienu dienu gadījās, ka tā saucot nopeldējos. Un tagad vot sēžu ratos iekšā. No sākuma man bija grūti pierast to, ka es esmu spēku zaudējis ļoti īsā laikā. Bija tā, ka nevarēju pacelt karoti paēst, nebija spēka. Tā kā jau tiku vaivaros, tā jau sāka fizioterapijā nodarboties un jau sāku pieradu pie ratiem sēdēšanā. Bija reizēm tādas dusmas uz sevis, ka nekā nevar izdarīt. Bet pie tās pieradu. Tagad cenšos ātrāk, lai tikt kājās, varētu iet atkal strādāt. To visu laiku mājā sēžot. Četrās sienās ir garlīcīgi. Par reizēm, ka tieci uz pilsētu, tad jau cilvēkos jautrāk bišķi. Cenšos jau tikt ātrāk kājās, lai nevajadzētu vairs ratiņkrēslā sēdēt. Apnīk visu laiku sēdēt. Gribās arī pasteigāt. Ir reāli. Pareizi, ka kājās steigāt vēl bišķi apdauzies, apskrāpējies. Bet tas jau tur lietas labā. Kājām vairāk spēka būtu staigāt. Es jau viss pie lietas, tās visas krišanas. Tā ir man te arī labi kaimiņi, kas palīdz. Pareizai pasauc mammu ar patēvu vai brāli. Palīdz, lai kaut ko. Tagad tik jācenšas tikt kājās.